Labdien! Es esmu vienīgais savs, pie kā var atpostīties. 3, 1! Mums vienīgās norādes par to, kur mēs esam. Pavarēties apkārt. Veriesies! Ja jūs nesaprotat zvaigznes, tad nebūs. Kādas zvaigznes? Un šī ir zīme, kas mums palīdzē, kas mums izglābs. Lūdzu, ja zināt kaut ko par šo pilsētu, lūdzu aizvediet mūs uz viņu. Mēs tev lūdzam, mēs neesam ēduši 5 dienas. Kas te runā, ebrešie projām? Šis izmirstošā suga darbībā. Vilšanās brīdi. Jo neviena mašīna neatstājas. Vilšanās brīdi. Pīdzāri. Paga, es te esmu intervētājs. Mani pārņem ir. Kā tu esi atpakaļ? Man nav seks. Ebrejs. Kā? Un sakiet, lūdzu, kā es domāju, kad jūs nonāksiet Rīgā? Šodien ir 6 dienas. Vai tas? Es to pēdējā dienā atceros. Tā bija kaut kāda septembra bija. Gan jau. Jā. 5 dienas. Tad jau tikai 1 diena pagājis, ja? Jā. Nē. Jā? Varbūt, ja paveiksies nākošo mēnešu laikā, kad mašīna brauks paļēt man. Jā. Nu labi. Tikmēr man ir izdzīvošana. Man ir Rolls-Royce, tev nav gan. Bet vai jums nebija pagāt? Jums bija arī vēl kāds izdzīvošanas minimums, kaut kas šķidrs. Nu, tas ir tādiem gadījumiem, kur palika ļoti, ļoti. Andā! Man ir. Paldies!